Iveta Zalmanas ikdiena paiet Jelgavā vadot elektrisko autobusu. Jelgavas pilsētā kursē 4 šādi transporta līdzekļi. Ļoti forši. Viņš jaudīgs, smuki, uzsāks, smuki, apstājās. Protams, arī var justās baterijas augšā. Īpaši slidenā laikā, kad tas bremžēšanas ceļš ir lielāks nekā arī lielajiem autobusiem. Uzņēmums Jelgavas autobusu parks elektriskos autobusus iegādājās aptuveni pirms gada. Bija jāmācās bišķi dažas iemaņas no jauna, tāpēc, ka šeit tomēr jāskatās un jāseko līdz baterijas tilpumam vai visai maiņai pietiks vai arī pārtraukumai jālādē. Ietilpības ziņā šie autobusi ir nedaudz mazāk un šaurāk kā ar dīzeļdegvielu darbināmie. Tas arī ir vienīgais mīnus šiem transporta līdzekļiem. Ir dažādi. Tikko mēs sākām braukt gadu atpakaļ, bija dažādi, kad vieniem patīk, vieniem nepatīk. Nepatīk pat tāpēc, ka varbūt ir bišķiņ mazāks nekā pierasti lielie mūsu ambasadori. Bet patīk jauniešiem īpaši, tāpēc, ka tas ir kaut kas jauns, kaut kas mūsdienīgs. Autobusu salonā sastaptie pasažieri stāsta, ka kopumā tomēr ir apmierināta ar iespēju braukt zaļākā transporta līdzeklī. Viņi jau ir videi draudzīgi, teiksim, pieņemsim, ka mēs tagad esam progresīvi, kaut gan es esmu cita laikmeta cilvēks, jā. Bet, labi. Ir klusāk, jā? Klusāk ir, jā, varbūt mazāk vietas, varbūt šaurāk, bet mums jau te visiem liekais svars ir. No kopējā Jelgavas sabiedrisko autobusu maršruta tīkla pērni elektroautobusi veikuši 9% no reisiem, stāsta Jelgavas autobusu parkā. Izmaksu ziņā tie ir izdevīgāki, jo autobusu iegādē mēs esam saņēmuši Eiropas līdzfinansējumu, bet arī energoresursu izmaksu ziņā, skatoties attiecinot izmaksas 1 km izmaksas dīzeļdegvielai un 1 km izmaksas elektroautobusam, tad šie elektroautobusi ir par 60% lētāki kilometri izmaksās enerģijas patēriņa nekā tie ir dīzeļautobusi. Tā kā elektrība tiek iegādāta pēc biržas tarifa, autobusu uzlāde parasti notiek nakts stundās, kad elektrības cenas ir zemākas. Šie autobusi, godīgi sakot, mūs pārsteidz pozitīvā nozīmē, jo pagājušā gada februārī, kad vēl bija salīdzinoši zeme temperatūra un intensīva apsildes strādāja, ar šo autobusu ar vienu uzlādi mēs spējām 221 km nobraukt. Ja, tā kā caurmērā vidēji mums pilsētas maršruti ir ap 180 km gari, ja, tā kā ar vienu uzlādi dienas laikā šis autobus pilnībā spēja veikt visu darbu uzdevumu. Uzņēmumā arī stāsta, ka izvērtējot iepriekšējā gada veiksmīgos rezultātus ar elektriskajiem autobusiem, nākotnē Jelgavā plānot šādu transporta līdzekļu skaitu palielināt. Ulds Birziņš, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.